Re, viss ēters ir te! Spēlējot šahu, attīstās loģiskā domāšana, atmiņa, koncentrēšanās spējas un uzmanība. Un tās ir īpašības, kuras svarīgi trenēt jau bērnībā. Tāpēc Latvijas šaha federācija ir gandarīta, ka pieaugu skolēnu interesi par šahu. Un to apliecināja arī šodien Valmierā aizvadītais pirmais Latvijas skolu šaha olimpiādas reģiona fināls, kurā pie šaha galdiem spēkiem mērojās 76 skolēni no 19 Vidzemes skolām un turpin Vidzemes televīziju. Valmieras valsts ģimnāzijas zālē šodien valdīja pamatīgs klusums. Skolēni rūpīgi koncentrējās, lai izdarītu pareizo gājienu. Otrajā Latvijas skolēnu šaha olimpiādē piedalījās skolēni trijās vecuma grupās – no 1. Līdz 12. Klasei. Kāpēc tu vispār uzsāki spēlēt šahu? Es skolā ieraudzīju, kad ir tāds jauns pulciņš, šaha pulciņš. Un es ļoti gribēju iemācīties šahu, jo mana mamma un tētis mācēja šahu. Un es gribēju ar viņiem uzspēlēt dažreiz, un tā arī es sāku. Es agrāk dzīvoju Īrijā, un man bija ļoti tuvs draugs, kurš spēlēja šahu, kurš man arī pamācīja. Un, kad es atlidoju uz Latviju, es ļoti gribēju paturpināt to. Un tā man sāk iet. Man šahs palīdz matemātikā, jo tur ir loģiskā domāšana, un šahā, matemātikā 7. Klasē ļoti vaļ. Kā loģisko domāšanu, jo sākas geogebra, algebra un... Spēlētājs rūpīgi uzrauga treneri. Arī ilgadējs sporta skolotājs un Latvijas lepnums Elmārs Gulbis turēja īkšķus par savējiem. Viņš uzsver skolēniem, kuri spēlē šahu, ļoti bieži uzlaboja sekmes arī citos mācību priekšmetos. Jātīstās loģiskā domāšana, tad jābūt ir arī labai atmiņai, ko tu viņam stāsti, un viņš pats, kā saka, gūst no pieredzes kaut vai no zaudātiem spēlēm, vai ne. Un tas viss uzkrājas, un tā viņa pilnveidojas. Arī šaha trenera Guna Skujiņa uzsver, šī ir spēle, kas bērnus mudina domāt un izvērtēt pieņemto lēmumu pamatotību. Viens no ļoti lieliem iegumiem mūsdienās ir tas, ka bērni ir spiesti patstāvīgi pieņemt lēmumus, nevis skatīties, ko man tagad bars teiks, kur man iet mācīties, ko man tagad darīt, kādā pulciņā man jau, tu neies, tad es arī nē, bet ka viņi ir spiesti pieņemt lēmumus, jo šahs tā ir izvēle, katrs gājiens ir tava izvēle. Savukārt Latvijas šaha federācija atzīst, skolēni šaha olimpiādi ir iespēja atlasīt jaunos talantus un spēcīgākos spēlētājus. Liela konkurence veido ļoti labu izaugsmi. Un ja vienbrīd liekas, ka tas šahs Latvijā tāds jau tiksim tā mazāka interese, bet šobrīd mēs mēģinām viņu atkal sacelt un skola šaha olimpiāde ir viens no tādiem projektiem, kas pagājušajā gadā jau sacēla kājās to šahu pasauli un reģiona treneri ļoti priecīgi, ka mēs braucam un arī bērniem, kuri tikko sākuši vai netik stipri spēlē kā Latvijas stiprākie, ka viņiem ir iespēja spēlēt, piedalīties. Jaunākam nedēļ Kultīgā tiksies labākie Kurzemes jaunie šahisti. Savukārt visas Latvijas fināls, kurā piedalīsies vairāk nekā 1000 skolēnu, notiks 28. aprīlī. Laura Jansone, Envats Mosakauskis, Vidzemes televīzija.